Līdz šim Eiropas Savienības dalībvalstis katra atsevišķi meklējušas veidus, kā palīdzēt iedzīvotājiem samaksāt pieaugušos elektrības un apkurs rēķinus. Tagad aktīvi iesaistījusies arī Eiropas komisija, kas cer līdz mēneša beigām pieņemt visām dalībvalstīm saistošu regulējumu. Pēc diskusijām ar valstu ministriem komisija publicējusi savu pasākumu plānu. Galvenie virzieni ir divi – samazināt elektrības patēriņu, kā arī pārdalīt energokompāniju un negaidīt augsto peļņu, lai palīdzētu patērētājiem, gan mājsaimniecībām, gan uzņēmumiem. Kopējo summu, ko varētu pārdalīt, komisija lēš ap 140 miljārdiem eiro. Šajos laikos ir nepareizi saņemt rekordlielu peļņu, kas gūta no kara un uz patērētāju rēķina. Šajos laikos ar peļņu ir jādalās, un tai ir jānonāk pie tiem, kam tā visvairāk ir vajadzīga. Arī Latvijas galvenais elektrības ražotājs Latvenergo, pārdodot hidroelektrostaciju lētsaražoto elektrību, gada pirmajos sešos mēnešos strādājas ar rekordlielu peļņu – nepilni 142 miljoni eiro. Latvijā iepriekš bija bažas, ka regulējums varētu likt daļu Latvenergo peļņu sadot citu valstu grūtībās nonākušu kompāniju atbalstam. Tomēr tagad skaidrs, ka nauda paliks valsts rīcībā. Latvenergo un ekonomikas ministrija gan atzīst, Latvijas gadījumā tas neko nemaina, jo Latvenergo peļņa arī līdz šim nonākusi valsts budžetā. Tieši Latvenergo jau kā reize pieder valstī, un visas dividendes ir valsts rīcībā. Jā. Attiecīgi mūsu tieši šis varbūt, regulējums tik daudz neietekmē. Nu, ar ekspertu līmenī mēs vērtējam, cik tas attieksies uz Latvenergo uz HESiem, bet kopumā jāsaka, ka šis mūsu ieskatā nav tas veiksmīgākais varbūt, pasākums, kas dotu tieši Latvijai būtiskāko iegūmu. Rekorda augstu peļņu šogad ieguvs ne tikai Latvenergo, bet arī Krievijas Gazprom daļai piedrošā Latvijas gāze. Pateicoties kara izraisītajai augstajai gāzes cenai, kompānija pirmajos sešos mēnešos nopelnījusi gandrīz 85 miljonus eiro, kas vairāk kārtīgi pārsniec citu gadu pirmā pusgada rādītājus. Tomēr tā kā Latvijas gāze ir tikai tirgotājs, nevis gāzes ieguves vai pārstrādes uzņēmums, tās peļņu regulējums esošajā versijā neskars. Ekonomikas ministrija vēl vērtēšot vai ieteikt komisijai izmaiņas, lai peļņas pārdale attiektos arī uz Latvijas gāzi. Lai saprastu komisijas jēgu, tam regulējumu ir jāsaprot arī šie pamatojošie dokumenti. Un tāpēc ir svarīgi, kad arī šobrīd kolēģi strādā ar komisijas ekspertiem, mēģina saprast šo, kāpēc šāds tieši ir nācis ārā piedāvājums no viņa puses. Enerģetikas eksperts Juris Ozoliņš tikmēr uzskata, ka Latvijas gāzes neiekļaušana regulējumā esot saprotam un iesaka Latvijai kompānijas peļņu neaiztikt. Viņš stāsta, lai gan pirmais pusgads Latvijas gāzei bijis finansiāli veiksmīgs, nevar zināt, kā situācija turpināsies, un kompānijai vajadzēšot naudu, lai turpmāk spētu iepirkt gāzi. Latvijas gāze būtu tas potenciālais uzņēmums, kurš iegādāsies gāzi Katārā, Savienotās valstīs, Nigērijā, Norvēģijā, un pagaidām jāatstāja viņam šī spēja. Mēs nevaram vienkārši pazudināt jau darbojošu mehanismu. Ozoliņa vērtējumā būtiskāk par peļņas pārdali ir elektrības taupīšana. Ekonomikas ministrija savukārt pret obligātiem taupības pasākumiem ir skeptiska. Nesot saprotams, kā tieši patēriņa samazinājums ietekmēs elektrības cenas aprēķinu biržā par labu patērētājiem. Ja taupība būs jāievieš, visticamāk par patēriņa samazinājumu valsts maksās kompensācijas. Elektrības pārvades sistēmas operātoru augstsprieguma tīkls valdes loceklis Gatis Junghāns stāsta, ka šāda kārtība Eiropā nav nekas jauns. To gan parasti izmanto gadījumos, ja kādā brīdī pietrūkst jaudas, nevis cenas regulēšanai. Piemēram, gadījumā, ja ir zudusi ģenerācija, tad pārvades sistēmas operatoram var būt noslēgti līgumi ar lielākiem patērētājiem, kuri paredz par noteiktu kompensāciju, ka šie patērētāji uz kaut kādu laiku atslēdz patēriņu. Bet šāda veida instruments arī var organizēt citas institūcijas. Ekonomikas ministrijas pārstāvis Šaicāns atturas atbildēt, vai plāns Latvijai ir izdevīgs vai nav. Vispirms esot jāizpēta detaļas, tomēr redzams, ka papildu naudu instrumenti nedos un nav skaidrs pārliecības, ka pasākumi ietekmēs cenas. Latvijas sarunās Briselē iestājās par dabasgāzes atsaistīšanu no elektrības cenas, kā arī dabasgāzes cenas griestu noteikšanu, ja ne visiem, tad vismaz Krievijas gāzē. Tomēr valstis par to nav varējušas vienoties, baidoties, ka gāzes piedāvājums samazināsies vēl vairāk. Pret cenu griestiem iebildus arī ārpus Eiropas Savienības esošā Norvēģija, kas tagad ir lielākā dabasgāzes piegādātāja Eiropai. Enerģetikas eksperts Gunārs Valdmans atzīst, ka griestu noteikšana būtu riskanta, jo Eiropas Savienības noteikto cenu citi pircēji, piemēram Āzijas valstis, varētu pārsolīt.
Resursus bieži vien iegādājas tieši tas pircējs, kas ir gatavs maksāt par tiem vairāk, un savukārt skopākais pircējs var palikt bešā. Man ir šobrīd ļoti grūti iztēloties pat kādu skaidru risinājumu, kā piespiest ārvalstu dabasgāzes piegādātājus, pieņemsim tieši Eiropas Savienības tirgu pārdot zemtirgus cenu. Ekonomikas ministrija norāda, ka risinājums varētu būt griestus pielīdzināt citu reģionu cenām, lai panāktu vismaz to, ka Eiropas patērētāji par gāzi nemaksā dārgāk par citiem. Šobrīd starp dalībvalstī diskusijas turpinās un paredzēts, ka gala vienošanās par pasākumiem būs mēneša beigās ministru sanāksmē.